Nu ko, sveiki, sveiki, šeit speciāli for Latvijans, un šodien ir mūsu unboxing video. Lūk, es saņēmu no Everbuying, lūk, šo paciņu, un man šķiet, es zinu, kas tur ir, bet es neesmu pārliecināts. Tā, attaisīsim, paņemsim šķēres. Un lūk, kur ir. Lūk, kur ir viens no Speed Cube. Šeit nāk kaut kāda pamācība. Un lūk, kur ir mūsu kups. Wow, diezgan labi griežas. Nav tik slikti. Jā, lūk, kur var apstīties, kas viņam ir iekšā. Pamēģināšu. Lūk, kur ir. Šeit kanarpīs, šeit ir stūris. Lūk. Bet jā, tiešām. Jā. Ceru, ka nebūs tā, ka es darīšu speed cubing un viņš kritīs ārā, jo tā ir daudziem kubiem, kas ir ļoti ātri. Ceru, ka ar šo tā nebūs. Un skatīsimies, kas vēl mums ir. Jā, mums ir tas pats kups, ko es tikko parādīju, tikai es dabūju arī melno versiju. Attaisīsim vaļā, vēl kaut kāda pamācība. Un lūk, kur viņš ir. Oi. Šis man šķiet daudz sliktāks. Reverse corner cutting diezgan labs. Zaļš, zils, sarkans, oranžs, jā. Oranžs man patīk. Jūs kamerā noteikti neredzat, bet dzīvē viņš ir tāds ļoti spilgts. Labi, un tad mums vēl ir Feng Shui 2x2. Es par šo esmu visvairāk sajūsminājies. Es šito visvairāk gribēju tieši no visiem šiem trim. Lūk. O, daudz labāks nekā man iepriekšējie 2x2. Smuks logo. Un corner cutting. Paskat. Nopietni. Čēs pieci grādi. Un reverse. Ej tu nost. Tik viegli. Es vispār nepielietoju nekādu spēku. Labi, tik tālu nevar. Bet jā, ļoti labs kups.
Ļoti labs. Jā. Un, jā, vairāk mums arī nekā nav. Jā, nu. Šis ir, man liekas, vislabākais no visiem šiem trim kubiem, ko es pasūtīju šajā piegādē. Šis ir ļoti, arī ļoti labs. Šis man šķiet ir sliktākais, ko es pasūtīju šajā piegādē. Jā, bet šis ir ļoti, ļoti labs. Tiešām iesaku dabūt. Viņš maksāja caur Everbuying, cik viņš bija, kādi 8 bišķīt vairāk laikam eirā bija. Jā. Caur internetu var dabūt arī lētākus un labākus, bet šis ir tiešām labs. Tā pastīsimies pie, kā, pie kuras ir centrs. Jā, pie šī ten gabaliņa ir centrs piestiprināts. Visa šī ten bumba, kas ir iekšā. Jā, tiešām labs. Labi. Šie ir kubi, kurus es pasūtīju. Jā. Šī ir 2x2 kaste. Es dabūju 50 mm, nevis 52,5. Jā, vispār. Man patīk mazāki kubi. Jā. Man ir tikai īsnībā. Tikai 11 gadi, tūlīt jau būs tikai 12. Jā. Ok. Un šādas ir mūsu 3x3 kastes. Labi, ceru, ka patika. Es domāju, es esmu pasūtījis vēl vienu pasūtījumu caur Everbuying. Ceru, ka viņš atnāks jau šonedēļ. Noteikti uztaisīšu video, gaidiet un uzredzi. Čau!